Rīga ir mana dzimtā pilsēta. Gan viņas parki, dārzi, strūklakas, skulptūras, kuras vienmēr rosina uz ļoti skaistām un labām domām. Ir jauki, kad Rīga saglabā savu senatnīgumu, bet Rīga vienmēr aug. Šogad Rīgai ir bijis ļoti bagāts ar kultūras pasākumiem, tādus kā Ziemeļu Baltijas valstu dziesmu svētkus. Īpaši jau droši vien tāpēc, kad šie svētki pirmsākums tieši bija radies Rīgā, pateicoties brāļiem Kokariem. Bet katrā ziņā man vistuvāks ir skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki. Šādi svētki un šāda kopības sajūta tevi jau jaunam esot nostiprina kaut kādu pārliecību par to, ka te, kur es esmu, te ir labi. Tu esi tik ļoti piepildīts, vienalga vai tu esi pilnīgi izlādējies darbā, tu esi pārguris mājas dzīvē. Šie te svētki tevi uzlādē kā latvieti, kā personību. Ar sajūtu, kas ir jāpiedzīvo, tā tava attīstība kopā ar to tautas tradīciju, kas mums jau ir ļoti, ļoti izsenis. Beigās ir tā viena sajūta, ko es nemāku aprakstīt, bet tā idejiski likās, kad ir viens striķa gals piestiprināts pie tevis, un otrs ir piestiprināts pie kora, un tad tā kustība, ka, lai kas ko tu darītu, viņi darīja pilnīgi identiski, ne ātrāk, ne vēlāk. Tā jau nav tikai deja. Tā ir vispusīga kultūra, ko apgūst kolektīvā. Tā ir kustība, tā ir mūzika, tā ir tautas tērpa pareiza, nēsāšana, sapratne par tautas tradicijām. Tā ir disciplīna, un šī disciplīna šiem jaunajiem cilvēkiem, es tā ceru un noteikti ticu, palīdz arī būt labiem mācībās un turpmāk savā darbā. Rīgai es gribētu novēlēt, lai viņiem ir mīlestība, saticība un visu sapņu piepildījums.